Es saprotu, man nāca prātā uzreiz tā momentā iesitās galvā, ka man par tevim jānāk. Jo tajā otrajā lasījumā, kad bija Egon Līva tā grāmatas lasījums, kas tagad iznāks, ja? Jā. Un tad Drēblats bija ar Jāni. Jā, nu jā. Un tu beigās tik forši. Tev vēl laikam tas tā nāca vienkārši. Nu kā, ne, tad es tā absolūti nedomāju par tur par kaut kādu runāšanu, bet jā. Tas viss to jā. Tik tā iznāca un fantastiski cilvēki. Un, jā. Un tu man ienāca prātā, ka man pa jānāk pie tevīm, lai tu vēl vairāk pakavējies atmiņās par to laiku, kad jo Olavs savā dzīves stāstā, ko es rakstu iekšā, viņš arī pieminēja, jā, kad nu, ka viņi pierunājuši, ka viņš pie dispečera strādājas. Jā. Par dispečera strādājas ir, un viņš stāsta, ka ļoti interesants darbs, un pirmkārt ar tiem cilvēkiem tikties. Nu, kā, un, visam nu, tur katrs cilvēks, kas pie viņa nāca, jau bija personīgi pat par sevi. Jā. Un sev ar laikam. Nu, bet, protams, jā, viņi abi divi bija dispečeri. Jā. Un abi divi arī literāti, vai ne? Un ja tā labi padomā, tad tā bišķis, ka viņi palika vecāki, viņi tā kā abi divi kaut kur pilnīgi līdzīgi, vai ne? Nu, es gribēju teikt, ka tādi līdzīgi. Nu, fantastiski, viņi pilnīgi līdzīgi. Jā. Un, bet viņi jau to bolševiku uzskatīja par savējo, tas jau bija viņiem. Mm-hmm. Viņi nekad nav nolieguši to, tas viņiem bija. Un viņiem kurā laikā, ja vien, piemēram, Igons jau bija Liepājā, vai ne, tad nu, uz bolševikus atnāca noteikti. Aha, cilvās jau. Jā, nu es jau teicu toreiz, nu tad, kad tur tā visu lasēju, es teicu, ka es jau atceros, es jau biju maziņtai laikā, vai ne. Tad jau tie kaut kādi tur tie gadi starpība liekās liela, tagad mums neliekās liela. Nu tā jau ir, jā. Jā, nu un man jau tētis strādāja arī bolševika pa kapteini un viņš ar viņiem draudzējās. Un tā kā es viņus jau no tiem laikiem tā zināju, bet nu vēlāk jau tad, kad es strādāju tur jau, tad mums saka bija citādāk viss tā satikšana. Viņi jau ar man tādu mazu meiteni pazinu, un tad es izaugu lielu, un tad kā mums bija cits runs, un cits darīža, bet saprot, bet pazīstam, vai ne, savējais, jā. Jā. Nu, fēni, jā. Un cik ilgi jūs te pabijāt kopā? Es nevaru uz to atbīt. Vienvārt sakot, no visu to laiku, ko es tur strādāju, un es tur nostrādāju ne vairāk, ne mazāk kā 38 gadus. Tātad, jā, var teikt, vien ļoti liela daļa, vai ne? Nu, tad, protams, jebkurā gadījumā, ka kaut kas bija, tad mēs arī tikāmies. Jo, nu, Olavs jau, nu, tad, kad Egons aizgāja prom uz Rīgu, tad retāk, vai ne? Bet to es pastāstīšu pēc tam, kā tur bija to Rīgas periodu. Bet Olavs Gūtmans jau praktiski visu laiku. Tur jau arī interesanti, jā, man vīra mamma bija super draudzenes ar Olaf mammu. Aha, jā. Un viņas bija tādas, saprot, tādas kundzītes no pagājušā gadsimta kundzītes, nu tādas. Vārda tiešām nozīmē. Tās. Vārda tiešām nozīmē, piemēram, viņas nekad neatļāvās iziet uz ielu, vienalga kāds laiks bija lakatiņa galvā, jā, viņām bija cepurītes. Pam divām, un tad Gūtmaņkundze, un tanī laikā tā viņas arī sauc Gūtmaņkundze atnāca, un ka viņas dzēra kafiju, un kafija jau te tāda pašvak te tā bija, bet Gūtmaņkundzei no kaut kurienes sūtīja to kafiju. Ah, tad viņa atnesa. Un tā viņa atnesa to kafiju līdzi, un tā viņām bija savas runas, un tad Gūtmaņkundze atceros, ka viņas kaut, nu, tai laikā es varbūt tā turklāt nesēdēju un neiedziļinājos, tā viņi tur sūtīja, runāja arī par to izsūtījumu tur un šo un to, bet viņas ļoti ilgi, var teikt, līdz mūžu beigām viņas arī draudzējās. Un Olafa mamma nomira pirmāk nekā Omīt mūsējā. Un tad viņi to ārkārtīgi pārdzīvoja, viņa teica, tā bija man pēdējā draudzene. Viņa arī ilgi nodzīvoja un Olafa mamma arī ilgi nodzīvoja. Bet tas, man tas tanī laikā, nu tad kaut kā 20 pāri gadu man bija, viņas abas, ka viņas tā bija, viņas tāds kundzīšu etalons, tāds ar glants un ar tādu visu un ārkārtīgi mierīgi. Olavs ļoti mīlēja savu mammu, šeit vienmēr ar tādu pietāte par viņu runāju.
Un tā, un tad arī bija, viņi nāca arī uz tām dzimšanas dienām, tad tur mēs kādreiz tā tikāmies viss. Un tad atkal, kad klubā bija, tad Olavs jau nāca uz koncertiem visiem. Un uz visu, nu visādi tur tādu. Kā nu jā, bija, viņš jau bija liels dziedātājs. Jā, jā, nu tāpēc jau viņš. Jā, jā. Un arī kādreiz tā pie tā galda, tad viņš arī mēdz uzdziedāt, tad viņam tā patika. Nu tā kā mēs tā, nu mēs vienkārši tā var teikt, mēs bijām, mēs draudzējāmies. Tā laikā viņš arī sāka kaut ko rakstīt vispār, vai? Jā, jā. Jau, jā. Viņš sāka jau tad rakstīt, jā. Šas tāstīja, ko Jārs Vācets viņi uzvidinājas uz to. Uz to viņa ceļu, ja, izteicis, kur tad nu viņš ir spēcīgi. Jā, es pa to tā lasīju, to tā mēs nekad nebijam pārnāši, bet es pa to arī lasīju, jā, ka tā, bet tā interese jau viņam bija. Jā, viņš pa to. Viņš teica, es tikai nemācīju atrast savu vietu. Jā, tā varētu būt, jā. Bet viņš jau rakstīja, nu tādas nelielas apraksts pa zvejniecību, viņš rakstīja avīzē mūsējā, nu tā, tad jau viņam vēl nebija tur ne grāmatas, ne kaut kas tāds, varbūt, bet tā vēlēšanās jau, un viņam jau. Viņam jau viss tas runas veids bija ārkārtīgi interesants. Viņš jau runājo tādus, nu, vārdus, kaut kādus tādus vārdus, kurus mēs nelietojam, jā? Nu, jā, varētu. Saprot, ka tev sinonīms tāds, ka tev jāpadomā, kā viņš to izteica? Nu, mēs tur būtu pateikuši kaut kā absolūti pilnīgi vienkārši, tur krīt kaut kādu pārslu, ja birst tur kaut kādu pārslu. Bet viņš tajā runā, viņš jau to pateica interesanti, jā. Viņam jau tas jau bija tā, tādā veidā. Tā, kā, tā literārā padarīšana. Tā literārā viņam kaut kur iekšā sēdēja, un tad viņam ik pa brīdim viņa nāca ārā. Katrā gadījumā, nu, man piemēram, viņa abi tādi, es nevaru to pateikt, es varu to pateikt, es to zinu, bet es nevaru to pateikt. Vienvārds sakot tādi, nu, ārkārtīgi pozitīvi, jā, ar ārkārtīgi lielu humoru izjūtu, un tādi pilni cilvēki, jā, pilni viņos ir iekšā, un viņi nekad nepozēja, jā, viņiem nevajadzēja tur izrādīties, ja bija izlikties, nu, ja viņš tobrīd bija tāds, tad viņš tāds bija, un ja viņš domāja tā, tad viņš tā arī pateica, jā. Pat tad, kad jau, nu, teiksim, jau bija it kā slāva un pazīstamība vai ne, un viss. Viņa nekad nebija neviens, ne otrs. Viņa nekad nebija tāds, kas uz to, nu, zinu. Viņa tās tieši draudze, kas vispār savas? Es domāju, kad, es nezinu, vai cieši, bet katrā gadījumā, ja vien, teikt, it sevišķi tad, kad Egons aizgāja uz Rīgu, jā, tad, protams, ja viņš bija Liepē, tad viņa ir Olavs, cik es zinu, jo viņi bieži ap divu kopā atnāca uz to bažu. Viņi ir ap kopā sēdējuši manā virtuvē pie galda, vai ne, un tad vēl Kublinsks tur bija, un, un tā kā man kādreiz Andžels smējās, tu varētu uzrakstīt virtuves stāstiņas. No. Es viņam toreiz teicu, ka es būšu pensijā, tā es uzrakstīšu, bet nu es pensijā, bet man nav laika. Tā, ar to sākās, ar jā. Kā ir pensijā, nu, tad nav vairāk laika, jā, nu, valēnāk darīšana, jeb vairāk gribās, es nezinu, kā tas ir. Bet tur jau tiešām tā būtu, ka tur varētu virtuves stāstiņas uzrakstīt. Bet jā, tad viņi tā bieži. Ap divu kopā arī bija, ka bija. Un tad, kad Egons aizgāja uz Rīgu, un tad, kad viņam sākās tie sliktie laiki, ka viņi tur visur aizliedz un noliedz, un Edīte jau bija super šuvēja, vai ne, viņa apšuva visu Rīgas dāmas, opera teātra, aktrises un tā tālāk, un tad Edīte jau bija tā, kas Egonam darbs nebija, viņa nekur viņa nelaida klāt, no kīno vairs ne, un raksts nepieņēma, un tā bija tas humors, zin, tā, kurš brauc uz Rīgu komandējumā, tā no rīta pie steķi, vai ne, jau bija, dispečers jau bija paziņojis tāds un tāds kuģis, un tā mēs viņiem vedam zivs. Jā, fantastiski tas bija, nu, tā tur kāda reņģi, jeb kāda mēnes, kāda kasta, vai ne, nu, saprot, tad viņi tur ēdīja priecīgi, tā jākal darbs daudz, bet sagatavoja ilgākam laikam, vai ne, un tā viņi arī ļoti vienmēr laipni uzņēma viss, un tā bija pasēdēšana un parunāšana un prieks, un tad vienreiz ēdīja, tad, kad Egons jau vairs nebija, mēs uztaisījām to izstādu klubā, tādu piemiņas, vai ne, visu tur ar viņu darbiem un ar tādu. Un Edīte savus, viņa ārkārtīgi skaisti izšuja glezniņas ar tiem
maziem, maziem plāniem, mulinai diedziņiem. Jā, viņi man arī uzdāvināja trīs, bet tagad es to nevaru šodien parādīt. Un tad viņi tā tos tur tā realizēja šur un tur, un tad viņi tā teica, kad viņi teica, jums tā liekas tā nekas, bet tās jūs mentes un reņģis, vai ne, mums to dzīvību pavilk, nu tiešām jā. Bija ļoti grūti, jā, viņiem. Un tad kā viss tas mainījās, un, bet tādu negatīvismu, ja tādu nogurumu, ja vienvār sakot tā, man jau ir zin līdz šitai vietai, vai ne, un es nemaz negribu vairs ne jūs redzēt, un man netīk, un es esmu apnicis, vai ne, un nogurs tāds, vismaz tā nekad tāds nebija. Ja kurā laikā, ja kāds un bolševiki cilvēki jau tur viss ganījās, kurš brauc uz Rīgu komandējumā, tie jau, protams, uzskatīja, ka vajadzīgi aiziet ciemos, jā. Un tur bija vienmēr, nu, ļoti patīkam, silt un sirsnīgi un patīkam, un tā. Tas bija pa literāro līniju, ka viņš aizgāja, Egons aizgāja uz Rīgu, jā? Jā, man šķiet, jā, nu, man, es tā domāju, bet to varbūt, ja tā vajag precīzi, tad, ka tas bija ar to, kad viņi tā kinostudijā. Nu, pareizi, laikam, jā. Ar to kinostudijā. Mēs bija puišās tam laikam. Es atceros, Kapteiņas Nolu, tā man bija tāda filma, jā. Kas man palika sapņotā, nu, tāda top filma, kā ir puiši. Jā, nu, pareizie varoņi visi. jā. Man šķiet, ka tas bija saistīts ar to, ka viņam piedāvēja to darbu tā kinostudijā, un tad viņa aizgājas turien, jo te jau viņam arī tā kā vairs nebija un tā. Nu, jā. Jā. Nu, no labs, protams, tas jau Liepāja, un tas ir arī viss. Nu jā, viņš uz Ļeņina ceļa aizgāja, jā, kā viņš teica. Jā. Viņš aizgāja uz Ļeņina ceļu, un tad viņš te bija, un Liepāja, jo viņam mēs jau, viņš jau katru dienu gāja tās pastaigas par to Jūrmalu, vai ne, tas viņam bija tā kā obligātais. Viņš tā vienmēr atcerēja, jā, Solašiņa gadījumā, jā, viņš man vienmēr ir pilnais. Pirmatnējā daba, kā viņš saka, jā, viņam pilnīgi organiski laikam to vajadzēja, jo tas bija vienalga, kāds laiks bija, es zinu, ja kaut kur patrāpjās, tad redz, ko labs iet. Tas viņam bija katru dienu. Tas tā. Un kas tie bija pa vakariem saietiem pie tevī, kad tu saki, ka Kublīnskis arī bija un vēl? Nu tas, toreiz, kad viņi visi satrāpjās, tad man liekas, ka bija tad bija kaut kāds koncerts un mums bija bijis. Un atnāca Egons ar Olafu atnāca dienas laikā, un Kublīnskis arī vēl bija tur, nu tad, kur tad dienas laikā, nu tad, kur manā virtuvē, protams, nu, ne. Un tad viņi visi satikās tur, un tad viņiem bija daudz ko parunāt. Nu, starp citu, ar Olafu vārdiem Kublīnskis ir arī dziesmas uzrakstījis, bet es patiešām tagad nevaru atcerēties tos nosaukumus. Nu, gan jau. Jā. Un arī Olafam ar Kublīnskis bija tāda sadarbība diezgan, un tad, kad mums tas kuģis noslīga, tad arī, tad viņi vienkārši sazvanījās un sarunāja un satikās, un tad Olafs uzrakstīja vārds. Jā, tas jā. Un tad viņi tā, nu, tik žēl, ka nu, Kublīnskim vairs nebija laika pēc tā. Tā, bet tā kā viņi tāda sadarbība. Nu, vispār, nu, viņiem jau tā savas tādas vīru valodas tādas un interesants, ja. Kublīnskis jau pilnīgi bija starā, jo viņš jau viņus tā tik personiski nepazina, un tad viņš man ar tādu kaifu stāstīja, kas tie pa večiem, tu saproti, ot, viņš tur tā, viņš jā, tur tā, jā. Zina. Tā kā tā, nu, pieņēma uzreiz, var teikt, un atrada to kopīgo valodu, un tā. Interesanti. Par Rīgas periodu tu teici bišķiņ kaut ko pastāstīs. Jā, nu tad par to Rīgas periodu es tā vairāk tādas sīkumas nezinu, bet tas, ko es tur toreiz pateicu, tas vispār bija fantastika, vai ne? Kad nu, mēs palūdzam vienkārši, lai tas Egons uzrakst mums, nu to, nu kā jau mums ir tagad jubilē, mēs izdodam savu brošūru un to aprakst, nu viņš to aprakst uzrakstīja, protams, arī pazīstot un zinot tos cilvēks un viss tas ir okei. Un mēs esam atdevuši jau izdevniecībā, vai ne, un tagad mums, mēs arī aizbraucu uz Rīgas ar nājumu randiņu un aizviem uz to izdevniecību. Un nu šis tur, nu mēs tur atlasam vēl tur tās bildes, un viņš arī pārlas, nu kā jau viņi tur, protams, ir izkoriģējuši, vai ne, nu tur vienā otrā vietā viņš tur nepiekrīt, ka tur tā un tā, un tās beigās.
nevis viņš bija uzrakstījis, bet viņi bija uzrakstījuši, vai ne, kad zēnie kaut kas bolševiki ļaudis, nu, apmēram tāks teksts, vai ne, visu savu darbu veltīs, vai ne, komunistiskās partijas, tur kaut kādam 25. Ja es nezinu, kaut kādam kongresam, vai ne, un tā tālāk. Un Egons pateica, ne. Ne, viņš saka, un tā nerakstīs, nu, tā teica, nu, kā nevar tā, bet tā jāraksta, ne. Viņš tā nerakstīs, un tas ir viss. Un šito jūs nos, un tā kundzīte uztraukusies, viņa teica, viņa nevar, jo tur ir redaktors, un visi tie tur ir nostīšies, un tā tam ir jābūt. Mm-hmm. Nu, viņš teica, ne, tad vienvār sakot, visi tekst ārā, un viņš zem tā neparakstās. Šī teica, nu, labi, es aiziešu aprunāties, un tā, bet, nu, jūs saprotiet, bet tā, ir jau viss, ir jau mums jau martā jubilē, un tas bija kaut kāds janvārs, ja kas taču viss tas vēl ir jāiespēj, jāaizdara, vai ne? Tas ir pēdējais brīdis, tur nevar vai sameklēt kādu citu, kurš parakstīsies zem 25. Vai vienalga kārtu, tā partijas kongresa, vai ne? Nu, lai mēs aizējām parunāt, bet tas bija tāda rīta puses, vai ne? Un tad gan es redzu, nu, iet un nerunā, tas ir, ejam kurējam, ejam uz Kaukāzu, es teicu, nu, ku Kaukās, pastos Kaukās, tas nav tik agri, nav, ejam uz Kaukāzu, tas pirmungā pie durvīm, Jāna meitenes atver, rakstnieks atnācis, nu, tur, protams, nu, virtu tik strādāja tur kaut ko, vai ne? Nu, aizējam, paklausies, apsēžamies tur, un viņš saka, es teicu, Egon, bet, nu, kaut ko izdomā, vai ne, nu, tas ir vāks, ja mēs tagad to neizdarām, nu, tad ko tu mēs darīsim, nu, nebūs, mums tā brošūra nebūs, un viss jubilēs. Mm-hmm. Viņš man kategoriski pateica, un to, es teicu, nu, es saprotu, ka tu uzim tā neparakstīsies, nu, varbūt kaut kā citādāk uztaisam, viņš saka, aiziesim apakaļ, redzēsim. Kā ko viņi tur būs izdarījuši, bet zem šī tā teksta es neparakstīšos. Es saku, nu tad izdomā kaut ko citu, nu kaut kas jau bišķi jāraks, bet tā bišķi vieglāk varbūt. Jā. Nu tad aizgājām, mēs pasēdējām, konīti iedzērām un nomierinājāmies un aizgājām atpakaļ, un tad viņi bija, es pēc tam pameklēšu to brošu, tad viņi bija vienvārds sakot pateikt, un viņiem jau arī tāpatās datumi iet, vai ne, un arī nevar tā noraut visu to darbu, kas ir ielikts. Nu, tad viņi vienvārds sakot, bija tur viss kopā, ļoti nomīkstinājuši to tekstu, nebija, ka mēs strādājam tikai dēļ komunistiskās partijas, vai ne, bet, nu, kaut kas tā, kad veltīs tautai, ja kaut kam tā, nu, tādu vidēju tekstu, un tad es neatceros, vai es tik sīk, bet Egons vēl izlaboja tur dažus vārdus, nu, un tā piekrita, ka tā paliks. Bet viņš nekādā gadījumā nebūtu zem tā parakstījis, nekādā gadījumā. Un to es redzēju, un tā bija viņa pārliecība, un tas bija, teiksim, nu cits tā no, nu Štruns, nu lai tu pierakst, ja vajag, vai ne, galvenais, ka tu tas vispārējais aiziet. Bet viņam, viņam iekšs to neatļāva, viņš nevarēja būt tāds, kad viņš domā tā, un teiksim, nu ja vajag, tad izlocīsies un uzrakstīs tā. Nekad nē. Un tā kā Edīta Piezniem, pat tad, kad bija tie juku laiku, viņš jau bija tā slimnīcā, un tad Edīta Piezniem man un teica, ka viņi ir atņēmuši viņam, nu, nedot tur ne to televizoru skatīties, ne avīzes, vai ne, nu, visi, jo viņš tā šausmīja, ka tas Aļeksejevs tur uzstājās ar savām superrunām valdībā, vai ne, un lai viņš vienkārši nesatraucās, bet kaut kādu jaunu, es tā sapratu, ka viņa tā teica, ka kādu no tām jaunām māsiņām viņš ir paprasījis un iedevis viņam to laikrakstu. Un ka viņš izlasīja visu tas, ko šie tur tagad interfront, viss, ko viņi runā un kā viņi uzstājās, un viņš dabūja klāt vēl vienu to interfront. Tas viņam bija liktenīgais. Bet viņš bija pirmais cilvēks, kur es redzēju, kur apglabāju, ka viņam pārklāja karogu pāri. Šausmīgi emocionāli. Jā. Jā, tas viens no tiem cilvēkiem, kas tā ir pelnījis. Jā, viņš to bija pelnījis. Viņš to tiešām bija pelnījis. Tikai vienkārši žēl tas, padomā, cik viņš vēl būtu varējis iedot cilvēkiem, jā. Un līdzēt daudz, bet redz. Nezāles neiznīgs, tās sēd, vai ne, un labiem cilvēkiem ir jāaiziet, jā, bet tas viņam bija pat rāk, jā. Tur tā lieta, ka tie šie cilvēki visi ņem nopietni, jā. Jā. Nu, kaut ir tāds gadījums, jau, kur tu stāstīji, jā, tas ir nopietni, cilvēks
ar pilnu atbildību. Jā. Visam lietām. Nevis tā, nu labi, tas šoreiz kaut kā palocīsies, tas uz mani tā kā, nu it kā es jau tā nedomāju, vai ne, bet nu ja vajag, tad lai viņi tur ir. Nu tāpēc jau viņi arī no kino studijas palūdz, un tāpēc jau arī viņam taču ilgi laika neko pilnīgi neļāv, tāpēc, ka viņš bija taisns un stingrs, un tā kā viņš domāja, tā viņš teica. Viņš nelocījās nekad. Nu, nolasa tāds pats ir. Tāpēc jau viņiem abiem arī štimēja. Labs tieši tāds pats, cik es viņu atceros, viņš nekad nav nelocījies, nerunājies citādāk, viņš... Tā kā viņš bija, tā viņš bija, un viņa jau lasīt vispār ir fantastika, vai ne, pirmām kārtām viegu, un otrām kārtām, nu, kaut kā pilnīgi viss tas aiziet tev, jā, kā viņš rakst, un kā viņš runā. Tev ir divi izcili cilvēki, jā. Nu, tā. Viņa laikam vispār ticē, ka kaut kā taisnība varētu uzvarēt. Jā. Simtpunkti. Paklausies par tas, jā, tā mums gan bija kādreiz runa, kad es teicu, nu, man, protams, nav bijis ar to tādu sakarmē, nu, man ģimenes nevien, man mammai tur brālēns kāds, un tad es vienkārši redzēju, kāds viņš atnāca pēc tam raktuvēm, vai nekad. Es domāju, ka viņam ir manā uzsverē simtgadīgs, ka viņš ir, tad man bija kaut kādi 15, ja cik tur tie gadi, vai ne, un izrādās, ka viņš faktiski ir samērā jauns cilvēks, vai ne. Bet un tad, kad mēs tā kādreiz parunājam, un saprot, viņš bez naidu runāja par to, ja? Pasties, tāpēc arī Sibīrija faktiski, viņa tā daba, tā pirmatnējā daba, tā ir tā viņa mīlestība. Viņš tur tos štruntus, kas tur viņu nodeva un kas viņam tur ēst nedeva un tā tālāk, viņš tos vispār nepieminēja, viņš vispār bija izslēdzis, viņam neeksistēja. Viņš no turienes paņēma, nu, tikai to skaidrību. Tieši to dabu, vai ne, to visu, viņš taču bija iemīlējies tajā Sibīrijā. Un kad es viņam teicu, kādreiz es teicu, nu, bet kā tu, nu, teiksim, nu, kā tu vari, vai ne, tas ir, jums viss dzīve ir sabojāt, jums viss tas ir izmainījis, jā, jums viss tas ir citādāk. Es pat neatceros, kā viņš man atbildēja tieši tur, bet, nu, tā doma apmēram bija tāda. Nu, ko, nu, gan arī tā, nu, ko tur pa muļķiem runāt, vai ne, nu, ja viņi gudri īsti nav, nu, tad tur nav vērts, vai ne, apakaļ tur neko nepaņēmis, bet tu tajā ārprāta situācijā var atrast to labo, to baltu, un to viņš patiešām, ja viņš stāstīja pa turienu ar mīlestību tādu, nu, kaut ko viņš, nu, protams, nu, pastāstīja, nu, tur kādas tās situācijas, kuras, teiksim, mēs varbūt daudz toreiz vispār nespratam, jo pa to runāja maz, un arī daudz neviens nedrīkstēja runāt vēl tajā laikā, nu tā garām ejot tikai, vai ne? Bet jebkurā gadījumā, ne, viņā nebija nekāds naids, nekas šitas, nu tiešām tā, nu ja tad pamuļķieši tur kaut ko izdarījuši, vai ne, nu tad tos tik nav ko ņemt pa pilnu. Vienīgo reizi atceros, ka viņš tā piemina kaut ko, bet tā tad caur humoru. Viņš saka, nu tagad es Sibīriju brauc brīvprātīgi. Jā, ar humoru. Tieši tā, jā, tas viss tāds, tur nebija ne tāds naids, ne tāds kaut kas tāds viss, jo es tiešām uzskatu, ka viņš domāja, ka tie cilvēki īsti riktīgi nebija, vai ne, un savā domāšanā un savā darīšanā, un tā kā. Ar trakiem labāk ar traku, vai ne? Jā, viņš māca atrast kontaktu, piemēram, stāsta par to Sibīriju. No pirmo sievu, ka Rolofs aizbrauc kaut kādiem draugiem tur. Viņš viņš aizsūtīja gan sievu mājas, gan tos draugus, un palika ar kaut kādu iepazinās, un trīs mēneši es kļūpu pa mednieku. Jā. Viņš aizsūtīja mājā, var jāpaliek. No, Rolofs kontaktēja cilvēkiem, jā. Varēja atrast tiešām. Nu jā. Un tie zvejnieki jau var viņu uzskatīt par savējo. Jā. Olofs atnāca, jā. Viņš arī tā, ka viņš strādāja, viņš tāds cilvēks bija, saprot. Viņš bija cilvēkiem cilvēks. Jā. Un tāpēc cilvēki pret viņu bija cilvēcīgi. Tieši tā, tur varbūt viens otrs tāds, kad, nu es tur... Iet kāds un domā, ah, nu tas ir, ko tas prastais, tur vēl logi ierāvs, vai ne, tur kaut kāds tur štrunk mehāniķels, ja vēl kaut kāds matrozes, vai ne. Olofam tā nebija. Viņš cilvēks nedalīja. Viņš redzēja cilvēku kā cilvēku. Viņš cilvēku kā cilvēku redzēja tādu, kāds viņš ir, viens labāks, otrs. Jā, tieši tā, tieši tā.
Jā, nu, tā, tā ir sanāk Ulds Brīdis, arī šeit tas mums ir viens no labākiem draugiem. Jā, nu viņi jau bija. Tā ir otracot, jā? Jā, nu protams, nu tā jau teica, ka tāds tādā draugi. Jā, jā, jā. Jā, kā tad, viņi jau bija nešķiram draugi. Ulds jau arī personība, nu saprot, nu viņi, nu tāpēc teica, tāds tādā atrod, tur vērk nav ko teikt. Un viņi to vērt, tie cilvēki, un... Un tas ir skaists, piemēram, es esmu priecīgais tāds, esmu satikusi savā mūžā, vai ne, un tāpat tās arī ar jebkuru no tiem mūsu zvejniekiem, vai ne, kad, nu, kas tad ir laikā zvejnieks, nu, zvejnieki dzērāja, vai ne, un kaušļi, un vairāk jau tur nekas nav, nu, tāds jau, nu, tas ir tāds, jā. Tā bija. Tas aprindās. Jā, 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 tagad bija. Es atceros no bērnības, jā, ka bija pilnverotos apulcs, tās bija svētki. Aha. Visā ģimenēm gāja viss. Tā bija melnā bumba no sākuma. Tas tad kaut kā patsmitnieces bija, zina, tā bērni bija līdzi, tā mēs tur varējām paši tur spēlēties un, nu, protams, visu, ko varēja paēst pie galda, un tad bija, to es arī atceros, tad bija tā. Tas bija laikā bija iestāta melnā bumba. Melnā bumba, tanī laikā tur jā. Bija tas novatoru klubs. Jā, nu es viņu atceros ar kā jā, novatoru jā, klubu. Jā, es ar viņu atceros jā. Kā novatoru klubu, es jā. Iepriekš neatceros. Nu iepriekš tur, tā jau tad ir vien brīdi, tur varbūt nekas vispār. Jā, nu pirms tam jā. Bet tad mūsu, tas ir manos laikos, un tavos viņš bija novatoru klubs. Nu un tad tur to zāli, nu devu, tāpēc, ka pēc tam jau bija bankets un svinēšana, vai ne, un... Un kas man tagad, es tā domāju, es tā kādreiz padomāju mūsu klubā, kā bija pilnverotos sapulcs, nu tad jau tur vairs nepasaules, ne no pirmās, ne no trešās vidusskolas, tā deja kolektīva, vai ne, un pantiņas jā. Skaitīt, bet tad tas koncerts bija tāds, koncerts no skolām, kolektīvu, tur un dejas, un dziedāšanas, un viss, un tas bija tik skaisti, un viss bija ļoti apmierināti, un nu, bērni, un vienmēr, un visiem arī pietika, nevienam nevajadzēja ne tur. Es nezinu, Vaikuls un Lichtenbergs un vēl kaut ko, tas viss bija pieticīgi, un tad bija tas baļuks. Un, bet, nu, tā jau šeit bija tur pa to brīdi, zin, ka tu varbūt, ka tā ir, kas svešās mājās citādāk uzvedās, un mūžama klopa beidzās, zin. Un tad tur vairs neņēma, tad kultūras nams atļāva kultūras namā vienreiz un vairāk arī neņēma. Tas tu pasniegt mājas, jā? Jā, vecais kultūras nams. Pažanīgi lauku pasniegt. Un tā es atceros, ka pēdējais bija ko, ko es tā atceros, kad dzelzceļnieku klubā. Aha. Nu tie pieraduši tur vairāk, tur tie jūrnieki gāja, tie tur klapējās laikam caur vienu. Nu, tur kādreiz bija tas restorāns, kurš iepāja, jau tas bija jūrnieki. Jā, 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 un dzelzceļnieku klubā tur gāja tikai, nu, matroļi, tā viss uz dančiem, vai ne, tur bija savs kontingents tāds. Nu, tad laikam tas jau bija iemesls tam, ka mums vajag savs mājas, vai ne, kur mēs varam, kā teikt, čigāns savās mājās nezog un zin, kā uzvesties. Jā. Un es patiešām varu pateikt, mums tāds process vairāk nebija. Cilvēks atnāca savās mājās, jā. Kur viņš nāks rīt un parīt, un tas ir priekš viņa. Nu, jā. Un nevienam neienāca prātā, kurš tur ieta dubļānam tupelēm, vai ne? Mhm. Un visiem bija appau līdz, un viss bija kārtībā, un noteikums pie sienas likt nevajadzēja. Jā, jā. Kā kultūras nodaļā man teica, ka jāpieliek ir noteikumi pie sienas. Nu, viss piekrīt, jo kā uzvesties jā. Klubā. Kā padomu cilvēkam pienākas. Jā, un es teicu, ka es to nedarīšu. Uh-huh. Nu, tad viss bija šausmīgi sašutuši. Es teicu, tanī brīdī, kad es būšu spiest pielikt noteikumus savā klubā pie sienas, es tur vairs nestrādāšu. Un manā klubā nebūs noteikuma, kā uzvesties pie sienas, un nebija. Jā, jā, jā. Un visi uzvedās normāli. Nu tā viss tas tā iet. Kā tu pats vispār izdomāji, ka tev jāstrādā par to kultūras daļas? Tu zini, es neizdomāju, tas jau pilnīgi. Vienvēr sakot, bija tā. Nu, tanī laikā, ko es tur kultusnamā vakars vadīju, Liepājas rādio pa diktoru piestrādāju. Un nu, tas principā... Tas ir pretī pastamā. Jā, ka bija ar Imānu Zēlu labdību.
Nu, vienmēr sakot, kur bija kaut kāda šitā, tad, nu, dejo kolektīvā, protams, kur bija kaut kāda tāda pasākuma, nu, tur es tā biju, bet es jau strādāju tirdzniecībā, man mācījos tirdzniecības institūtu. Nu, tad, kad sāka 67. Gadā, mēs ar Andru apircējāmies, un, protams, ka Frīckaus un Korts un visi tie, nu, mēs ģimeniski draudzējāmies. Jā. Braucam tur uz vēžiem, es atceros tādu bērnu bijām, braucam līdz un uz Jāņas svinēt, kurus nedrīkstēja. Frickaus atļāva smago mašīnu, vaļējo smago mašīnu, brauc bolševiks, divas mašīnas, brauc svinēt Jāņas ārpusē, jo te, bet no rīta jau bija jābūt darbā, tādi nekāds brīvdienas nebija, bet viss bija darbā un viss bija kārtībā uz darbu laiku, atbrauc apakaļ. Un tad, kad sāka celt to klubu, tur vajadzēja... Nu, to tehnisko, nu tādu, nu direktoru, kas atbild par visu šito, tā kā Andris, vai ne, un jau ātrāk, un Korts aizbrauc uz Zaften grobiņā, un tur pretīm viņa draugs, un šis viņam saka, tu zini, kas ir, viņš teica, tev nav kāds tāds vecs, viņš saka, kas saprot kaut ko no elektrības, un, nu, jauns cilvēks, un tāds, un tur mēs varētu, pie mums lielāks algas kā pie tevīm un mums vajag tajā klubā tehnisko tādu direktoru. Un tas viņam saka, ka zin, kas ir man viens ir, bet to es tev nedošu. Nu, kas tev tur stāds ir? Un Andris tādī laikā strādāja grobiņā tajā. Jā. Nu, un tur vārds pa vārdam, nu, zin, kā Korts jau tas jau, nu, pasaka, kas tas, nu, labi, nu, tu taču zini, es taču viņu tur neatradīšu un tā un šitā, vai ne? Nu, man te tāds ir Andris Tāmas. Šis kas? Nu, Tāmas Andris. Ā, viņš saka, tu man vairs neesi vajadzīgs. Es Tāmu kāzās dancoju. Un tādā vei, nu, tas atkal ir pilnīgi sagadīšanās, vai ne? Ja tur būtu aizbraucis kāds cits runāt, tas viņam nebija nepazīstams, nekā viņam nebūtu perunājuši. Un viņš nemaz... par to taisināšies. Jā, par to nemaz. Un, nu, tas tā vienkārši, nu, koreši ir, nu, paprasīt, zinu, varbūt, ka viņam kāds ir. Nu, un tā ir šitā tie varianta. Andris bija pirmais, viņš jau klubs vēl nebija atklāts, viņš sāk strādāt jau tur oktobrī, ja nemaldos. Un janvārī bija kluba atklāšana. Kurš gads tas bija? Tas bija 68. Gadā mēs atklājām klubu. 68. Gadā. Un tas bija 67. Viņš sāk strādāt, nu, kādu pāris mēnešu pēc tam kāzām. Nu, un tad pateica, ka tur būs arī tas dzīvoklis. Nu, ka viņam ir, nu dzīvoklis, nu, tik labi, nu, aizējām, jā, divas istabas, smuks liels, ko iekšā likt nav, bet kaut kā jau bija, zin. Nu, un es vēl strādāju veikalā, un strādāju pirmais, tas tā saucamais kultūrs, tur bija tāds Kalniņš Jānis. Viņš vispār bija, nu, foršs puika, bet viņš, nu, tik dzēri. Pa daudz bišķi viņš dzēra, saprot, viņš varēja to visu darīt, bet darīt darbu, viņš to darbu nedarīja, tas Andris, viņš tur tā piesedz, cik nu varējis. Nu, un tagad, nu, laikam tur visiem bišķi kapnik, un Andri iesauc uz armijā, uz to perepat gatovku, kā tajā laikā bija virsniekiem, jā. Un tagad man vienu dienu piezvanu un pateica, kad... Tas jau bija 69. Gads, kad, nu, vai es nevaru uzkāpt augšā pie priešņa. Mēs jau dzīvojam klubā, bet es izgāju uz darbu savu bodu. Un, nu, es uzdeju un Korts sēdu, un Frickaus sēdu, un es neatceros, kas tur vēl. Diez vai partijas sekretārs noteikti. Jā, Salmens laikam, jā, toreiz bija. Un tā, miet papieru, paklausies, ja tu negribi nākt pie mums pa klubu vadītāju. Aizzinu tā, kā, nu tā, tu negribi nākt šitie pa klubu vadītāju, tu tik un tā, tu tur kultūras namā, vai ne, un tu tur un tur, un tu visu tur to un to dar, vai ne? Es teicu, es tak nevaru atbildēt uz tādu jautājumu, uzreiz šitādā veidā. Man pirmām kārtām mani jāprunājās, mani pašai jāpadomā. Nu, un visbeidzot es teicu, man drīz būs bērns. Un kurš tad tev ņemas darbā, vai ne, ka tas ir kaut kādā, viņa man piedāvāja,
nu, es nezinu, no, oktobra, novembrī, jeb kā, un man Evika piedzim martā. Ašis, saka, Fritskaus teica, nu, un tad, ka bērns, tavs vīrs tik un tā Kalniņa vietā strādā un pavelt, viņš tavā vietā ar pastrādās. Tas vispār bija grandios, to vecais šitā nustastīja. Viņš tik un tā Kalniņa vietā strādā, nu, tavā vietā pastrādās. Es tagad aizēju, nu, tas bija tāds šoks, man bija pilnīgi šoks stāvoklis, bet, protams, kad, nu, zin kā, nu, interesanti un gribās, un man jau tas patika vienmēr, vai ne, bet man vispār, man veikla ar patika, man visur patika. Darbs, ko es darīju, es viņu darīju ar labākā jaunākā pārdevēja pirms tam. Kurā veiklā tad strādāju? Es strādāju sākot no vecā un īša, un tad es strādāju tur pie pakārtā Miliča. Ah, jā, to štrunku bodīt mēs uztaisījām gandrīz pa paraugu veikalu. Nu tā, man bija tad jau bija obligāti pēc trešā kursa bija jāstrādā pa specialitāti. Es jau pa vidu pastrādāju izpildu komitejā arī un komjonas komitejā, bet tad bija jāiet pa specialitāti, tāpēc strādāt. Nu, es piezvanu tagad Andrim, izsaucu viņa telegramu uz sarunām Žigaunijā bija. Un Andris man teica, nāc, ko tu, nāc, nu, abu kopā strādāsim un foršs un tu patās. Un es aizēju apakaļ un pa priekšu uz veikalu un pateicu, ka tagad man vajag tur veikalu vadītāju citu, ka te man jānodo veikals, es eju prom, zin. Te bija šurum burums, viss putās vai nekur uzreiz un tur arī, zin, nu, tagad es aizēju un es teicu, ka jā, kad Andris piekrīt, bet nu vajag ātri. Nu, tad mēs diezgan ātri ar visu to iztaisījām, un tā es aiz, nu, pilnīgi es nezinu. Nu, tas pateicoties vecam laikam, abiem diviem akorti, es nezinu, tur meklēšu, un kur ko dabūs, un ko, un kas tur bija teicis, un ko tad te meklēs, tā mums jau te strādā, un māja, tak visu laiku sitās pa turien. Nu, tā viņa man jaunu darbu atrad, jā, un ļoti veiksmīgi atrad. Ne? Jo man jau laikam ar apakšā kaut kur tas bija, nu, tiešām veiksmīgi. Es vienmēr saku savējiem, kad ja cilvēks dara darbu, kas viņam patīk, tad tā ir ļoti liela veiksma. Ir jau, ja tev ir jāstrādā, un tu strādā, vai ne? Nu jā, nu, tas ir jā, vienkārši, lai izdzīvot. Jā, jā. Un bet ja tu to dari ar prieku un ar mīlestību, ka tu katru dienu eji ar prieku, ja nevis tāpēc, ka tev jāiet darbs ir hobijs, tieši tā, vai ne? Un vēl, ka tu var pamosties pa naktu, piebukņīt un pateikt, paklausies, es izdomāju, mēs tur var šitā, un ka tas otrs ar saprot, ko tas nozīmē, vai ne? Jā. Nevis, kad kaut kur citur. Nu tā, jauka laika, jā, un cilvēka ārkārtīgi daudz un dažādi un interesanti, un tas viss tā. Tā kā, forši. Nu, kā tad šito tad doma radās ar panāktu piebūksni, davai taisam festivālu? Nē, tā doma radās, nu, var teikt panakt, jā, bet nebakstot. Tur bija tā, kad es tikko, ka sāku strādāt, un pēc kāda pusgada kaut kā vienmēr sakot, mums bija tāds kultūras, to daļu, kultorgs tanī laikā bija tas tulkojums no Krievu kulta organizātori, jā. Zvejnieku kolhoz kultorgiem bija seminārs, un tas katreiz notika savā Zvejnieku kolhozā, vai ne cita. Nu, bija tādi mazie semināri, bija Rīgā regulāri tur katru otru nedēļu, un tad pa diviem mēnešiem tā, kad viss kopā uzreiz un tādā plašākā. Un bija Salacgrīvā, mēs atbraucam uz Salacgrīvu, un tur kaut kas bija sanācis šķība ar viesnīcu, un mūs sagulda visus klubā uz matračiem. Bet, nu, kreņķi jau nekādi, nu, kas mums divdienu seminārs, vai ne? Nu, bet kurš ar tev pa naktu tur gulēs, vai ne? Savēlkam matraču visi riņķītī, vai ne? Un parunāsim, un es tanī laikā biju jaunākā no tiem, nu, nevis vecumziņā, bet jā, no tiem kulturgiem, bet jā. Kas visāk brīd strādājuši. Ah, tādā ziņā. Tādā ziņā, jā. Jo vecumu mums tur tā bija daudz gandrīz tādi, nu, daži bija vecāki un tā. Un man tas vienkārši interesēja, un es teicu, nu, tagad sapazīsimies visu, un jūs man pastāst, nu, tā jau tos ģības jau zināju, un vārdus zināju, no kur kolhoz, bet es jau nezināju, kas kuram ir, un pastāstīsim tagad,
Nu, kādu kolektīvu katram ir, tā kaut kā sāk tur, un tas man ir tas un tas, un tur ansambles, un deja kolektīvs, un kors, un estrādes orķestrs, un vēl kaut kas, un beigās tā noklausamies visu, un izrādās, ka kādi četri estrādes orķestri. Jā. Es saku, zinu, kas ir, es teicu, manā ka ir zāle 1200 vietām. Un mēs varētu uztaisīt tādu zvenieku kolhozu estrādes orķestri, nu, festivālu, nu, konkursu, nu, tādā veidā jā. Kaut ko. Jā, un saprotu, nu, viss te domē, pieķērās. Jā, varam, es teicu, nu, tu, nu, bet, jā, es teicu, nu, tad izdomājam viss kaut kā sariktēja tā tos variants, nu, kad tas laiks būtu brīvāks, un tad tā iznāca, ka tas aprīlis ir tāds patukšāks, tas mēnesis, un tāpēc mums arī aprīlī tie pilieni bija. Nu, tā sarunājam viss, un man tas likās, tas ir tik ārkārtīgi vienkārši, vai ne, nu, kas tad tur grib un taisa. Nu, atnāk mājā, atbrauc mājās, pirmais pie Frickaus. Vecais teica, kādu festivālu? Kas tev? Tev to vajag? Es teicu, nu, kāpēc ne? Aha. Ei, tu liecies mierā, un neviens tev par to vairāk nemaksās, un dar to, kas tev te ir, tev te pietiek, ko darīt, un tā, nu, man gandrīz tā kā. Es teicu, nu, bet kā, ej, nu, es noeju. Lejā uz savu kabinetu, bet, nu, jau gandrīz tā kā zin. Nu, kā tas tā, nu, es taču esmu paēs otrā rītā prom pie vecākā. Es teicu, es apsolīju, un mēs visi sarunājam, un kas man nevajag, es taču neprasu nekādu samaksu, neko, nu, mēs to varam uztaisīt, nu, kāpēc ne, nu, kas mums tas pa sliktumu būs, nu, būs viens koncerts vairāk priekš visiem, jā. Un tā. Tāds, es atmetēju roku darbu, es teicu, ka tu gribi, nu, mēs tādi priecīgi, zini, es neatceros, ar ko mēs tur parunājam, un sataisam to nolikumu, un viss. A, izrādās tagad kultūras nodaļa, pasaka, kādu festivālu. Tas ir jāsaskaņo ar kultūras ministriju. Aha. Es nedomā, ka tu te pirmām kārtām ar viņiem, nu viņi tā, ka tur tā, nu zina, labi, vai ne, man liekas, ka Marta bija tad. Martais, nu labi, bet tas ir jāsaskaņo kultūras ministriju. Nu, kas te man mīļais dies, nu kultūras, kas kultūras ministrijai varētu būt pa kreņķi, vai ne? Es savācu savus nolikumus un braucu uz kultūras ministriju. Aizbraucu uz kultūras ministriju kā pret sienu. Dabūju kārtīgu lekciju, kādas te vēl estrādes orķestri, tie te vispār lien kā sēns pēc lietas ārā, un nekādas festivāls, vai ne, te jau festivāli pār pārēm, un ja jūs kaut ko gribat darīt, tad taist kori. Es teicu, jūs zinat, Bolševikam bija sieviešu kors ilgu un daudz gadus. Sieviešu kori ir, starp citu, ja jūs zinat, Liepājā un Liepājas rajonā pārmēram, jaukto koru mēs uztaisīt nevar un vīrieši ne tik, vai ne, jo mums ir visi strādājošie, kas brauc jūrā uz ilgāku laiku. Nu jā, tas un es domāju, ka tas ir pilnīgi absolūti nepriekš kā, ko tad mēs uztaisīsim vien sliktu koru, tad, ka mums jau ir fantastisks koru Liepājā, vai ne? Nu, principā vienalga, es jums pateicu, un nekādu festivālu nebūs, un nekādas estrādes nevajag, un brauc mājās, un es brauc mājās. Bet nu jau ir, nu jau vairs ne tikai tā, bet nu jau ir vairāk kā spīts iekšā. Jā, aizgāju. Saprot, nu kā, nu paklāvēs it neko no viņiem neprasa, ne palīdzību, ne naudu, neko. Nu tad kāpēc man neļauj darīt? Mm-hmm. Mēs tagad izdomājam tā kā anekdote. Es aizēju pie vecā un izstāstu, a vecam šitas arzītās uzreiz ar aizķerās, kā, kas viņiem padaļ pa mums? Kas viņiem pa mums padaļ? Mēs esam zvejnieki, mēs darām, kā mēs gribam, mēs neesam pakļauti. Teiksim, pilsētas kultūras nodaļā mēs pakļauti nebijām, jo mums bija savējie, mums ir Rīgā zvejnieku kolhozu savienība, tur ir orgdaļas vadītājs, kas atbildīgs pa visiem kultūru un pa visu. Jā. Un tev mēs tev iecēlām, un tur tev apstiprināja, un tev nekad te darīšana nav. Es saku, nu, bet jāiet vēl, bet, nu, vajadzētu kādu zūt. Vecais teica, labi, pazvana ezera brigādei, kārtīgas kādas 4-5 zušas nokūpināt. Nokūpina zušas tādu paciņu, skaisti iesaiņojam, bet es tak tur nevaru rādīties. Aizbraucam uz Rīgu, Andris līdz, Andris teica, es teicu, es, kas tev, tu teici, tu neko nezini, te no zvejnieku kolhozu Bolševiks, tu esi šoferis, tev lika nodot. Jā, visu. Mēs, nu, šitā te paksa taisīšu, zinu, viss, un Andris aiziet, nonāk, skat brīži, atnāk apakaļ,
viņš teica, vismaz paņēma, kāds būs rezultāts. Es nezinu. Paiet nedēļa, no turienes klusums. Mēs rakstījām vēstuli arī līdzi, vai nekā gāja, un tad arī vēstuli, bet klusums nekas nav. Es teicu, zuši nav un atbildi nav. Jā, pēc kādu divu nedēļu mums atnāk tā. Es domāju, nu, es teicu, jābrauc vēl vienreiz, ko darīs, laiks iet uz priekšu. Atnāk mums vēstuli. Ka vienmēr sakot, zvejnieku kolhozu festivāls ir atļauts. Aha. Tā mums, un pēc tam gan vairāk nekādu. Tad viņi vienkārši, nu, viss jau notiek, un viss notiek, un man nekad nevajadzēja vairs nekādām atļaujas prasīt, un it neko, vai ne, tur, principā, tas bija pilnīgi nos no viss, vai ne. Un sākoties tam, kad mums tas festivāls aizgāja 71. Gadā, un tā mēs tūlīt taisim 72. Lai neaizmirst zem lozungu. Aha, nu jā. Lai ieietās, un pēc tam jau bija ik pa diviem gadiem. Un tad jau nākošu gadu jau paklausies, tie tagad pastās, zin, kā forši un forši zāli, un kā tur viss bija, un labi, un tā, zin, vēl divu kolektīvu, jau divu zvejnieku kolhozu uztaisīšu pa tiem diviem gadiem ansamblišu. Vienvēr sakot, tas bija pilnīgi tāds, tā kā pagrūdienas, zin. Nu, un tad mēs sākam tad igauņu, vai ne, un tad tie arī pa priekšu atbrauc viens, un pēc tam jau brauc četri kolektīvi, vai ne, tie arī tur atkal paskā, un tad... Kaļiņingrad vienreiz atbrauc, bet tiem tur kaut kas nojukta Baltijai tam kolhozam. Bet, nu, principā, tā viša ir aizgāja. Un vienvārt sakot, 17 gadus. Vien 10 festivāli notik, 10-2 pēc kārtas, un tad ik pa 2 gadu. Jā. Diezgan ilgs laiks, un noturējās un līmenī, un ar katru gadu vairāk. Es zinu, ka es no tā sākuma beidzās, ka viss, un tad nolika tādu lapu. Un tad rakstīja viss, kas ir jāievēro, kas ir tādi, nu, sīkumiņi, protams, vai ne tādi. To, ko ne tie skatītāji, ne tie jau nejūta, bet ko es zināju, kas man darba gaitā radās. Un tā katru gadu. Un tad tā, no sākuma tā lapa bija tāda, zin, ar tādiem sīkumiem, tāda abas puses. Un tad viņi palika vien mazāk un mazāk, un es pateikšu tā, tad, ka bija kāds... 8. festivāls, es nolieku to lapu un paklausies, man nav ko uzrakstīt. Jo tad jau tas bija noglancēts līdz malām, jo tie darbi, tie sīkumi, kur izlec tikai tad, kad tu to dari, tie jau tā rodās. Un ja tu nākušreiz to zini, tad tas vairs nebūs, vai ne, un tas, un es tā nolieku. Un es teicu, paklausies, ar ko es rakstīšu, man nav ko rakstīt. Jo viss beidzot ir aizgājis tā, ka pa... Bet no vienu brīdi, tas taču bija vispār fantastiski, man rāds, ka tas zvienieku kolhozu, tā kā ansambļu darīšana, tas jau palika tīri simbols, tas nav visu savienību brauc. Jā, nē, tā nebija. Mums bija pāris reizes, ka mums atbrauc tādu vieskolektīvu, bet principā tie ansambļi nu, brauc no Lietuvas, no Kaļiņingradas, no Igaunijas un mēs un Latviju, bet tie visi bija pie zvejnieku kolhoziem. Bet saprot, tanī laikā jau, nu, tanī laikā, kam bija nauda? Nauda bija zvejnieku kolhoziem. Un tie arī varēja pirkt instruments un apģērbs un, ne, un visu pārējo. Un tātad visi Latvijas labākie solisti, dziedātāji un visi tie visi bija zvejnieku kolhozos. Es vakar man Anžels prasīja, ne, tad es tā izrakstīju, kas caur mūsu festivāli gājuši cauri. Tur sākot no Uģis Roz un Lichtenbergs un viss. Es pilnīgi tur esmu izlasījis, ja tev to vajadzēs citreiz, es tev iedošu. Nu, un mūziķi kādi, visi populāri mūziķi, tie visi ir izgājuši caur mums pa tiem gadiem. Jā. Jo viņi visi faktiski bija kaut kur pie zvejnieku kolhoziem. Visi mūs, kas varēja sniegt koncerts, kas braukāja koncertiem, pārējie jau bija pašmāja kolektīvu, kas tur baļukos uzspēlē. Toreiz jau es atceros... Mūsu uzturē bija tā, ka viss tā zvejnieku padarīšana, jā, nu tā kā saka, kas mums padara, mēs esam paši par sevi. Tā bija otra filharmonija. Tā arī bija. Principā otra filharmonija. Jā, tā arī bija. Mm. Jo visi tie, kas pēc tam un pirms tam
kaut kur filharmonijā apgrozījās, tie visi caur tā kā es smejos savu manu klubu. Skatuvi ir izgājuši visi. Visi slaveni mūziķi, visi slaveni komponisti. Jā. Un visi. Un dzieda, un solisti. Visi ļoti. Jā. Tie, kas mums ir populāri. Komponisti, es atceros, tevi tie vakar tad bija fantastiski. Nu, pa dienām arī. Jā. Visi tur pļāpām darījās. Un vēl zini, kas, ka to man, es neatceros, kurš man to pateica. Man liekas, ka Freidenfelds. Ka viņš teica tā, kad kaut kā mēs runājam vienreiz, viņš teica, protams, viņš saka, ir Liepājs Dzintars, un nekas, kas ir tāds ārkārtīgi populārs. Viņš saka, bet es varu pateikt tā, ka jūras spēle arī ir populāra, bet ir, un atšķirības ar viņiem ir tā, ka Dzintarā tas viss ir augstāk. Jo tur viss ir it kā, kad ir jādabūt tā vieta obligāti, vai ne, jo tas ir baigais prestižs, vai ne. Viņš teica, un šeit mēs arī, protams, katrs grib to vietu un viss, bet te viss, viņš teica, tas notiek, nu, jaukāk, siltāk, saprot, viņi tā kā, jā, tā kā koriši, viņi tur viss, saprot, viņi nav pretinieki, bet viņi ir tādi viss, un tad, kad mēs viņiem tur vienmēr jau uztaisījām arī visiem tiem kolektīviem to nakts ballīt, vai ne, pirms tā noslēguma, un viņi atbrauc nākošu gadu, un viņi jau ir pazīstami, vai ne, viņi jau pazīst citu, un kroņu numurs bija, ka mēs aizbraucam delegāciju no Latvijas Zvejnieku kolhozu savienības, tur tie lielie vīri viss, un tad uzaicināja mani, un uzaicināja vēl no 9. maija, tur kadra daļas vadītāja, divas sievietes mēs bijām, un aizbraucam uz Kiro kolhozu Zigauniju, un pēc tam uz Sāremā, tur pa vairākiem kolhoziem, kā bija pieredzes apmaiņā, vai ne. Paklausies, un aiziem Sāremā uz zivu kombinātu. Un man sauc, Maija, ti priekala, zinu, es skaļos, un tādas divas dūdiņas pie manīm, un es sveiku, sveiku, un, nu, tu mūs nepazīst, nu, es saku, nu, es nepazīst, nu, protams, kā tu mūs pazīst, mē, tu mums bija viena, bet mēs jau bijām daudz, tās izrādās, tur meitiņa četri piedziedāja ansambles, jā, aizbraucam uz nākošo kolhozu, paklausies atkal man no grāmatvedības, tur kaut kāds, es nezinu, kas viņš tur bija, čalas vanē, o, sveiki, Maija, atbraukus, un mūsu agvēs vadītājs no Rīgas teica, es nevaru saprast, kas te ir atbraucis, kurš te ir priekšnieks. Mūs nepazīst nevienas un tev pazīst viss. Es teicu, tāpēc, ka man ir festivāls, a jums nav. Jā. Nu, tā kā tāds, tas ir interesanti, un, tā, kad, un es tiešām, nu, es taču, protams, viņas neatceros visus, vai ne? Cilvēki gāja, tā kā uz svētkiem. Jā, tas tas bija notikums pilnīgi, jā. Jā. Eilns, es atceros, nevarēju, tad traks, es nevarēju, tad dabūt. Jā. Kaut kur strepējām augšā balkonā sēdējām. Jā, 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 un dusmīgi, un nav. Es teicu, bet mīļa, es tak nevaru to zāli izstiept. Nu, es dotu, bet man nav ko dot, jā, zāli izstiept. Nevar, tā lielākā ne? Koncerta zāle, jā. Jā, tā jā. Nekur nebija pēc tam. Nu, kā tad? Jā, nē, nu, tas tāds bija, jā, jauks, jā, un tā pozitīva, visi viņi atminās to laiku pozitīvu. Un kad tas bija kaut kāds, nu, kāds, teiksim, 8 gadus atpakaļ, jeb kā, mēs aizējām uz teātri, un bija kaut kāds koncerts, igauņu koncerts. Un smukstā, un uz puises tā labi dzied, tāds, un viss, un pašās beigās, tur viņi aplaudē, bet es jau arī, vai ne, es jau tak arī viņus visus neatceros. Un viņš saka, jā, man jau Liepā ir pazīstama. Es šeit biju uz festivāli jūras pērli pašā jūras krastā. No tās Liepājas es daudz neko neatceros, bet atceros to klubu un to jūru. Jā, un man nevīk piebakst pies mamu. Es teicu, okay, visi kārtībā. Es teicu, man patīk, ka tā pateica. Nu, tad tas arī bija dziedājis kādā no tiem ansambļiem. Bet es jau nesu springs. Mami netraucē tajā vietā un nepagaidām stāv. Nu jā, protams. Tā ir viss ar to cukuru? Vienu karotītē. Es atmestīšu pats vēstīt. Jā. Ņem nostu. Jā, jā, krasts. Un ieliec man vienu. Jā, arī.
Tā? Jā. Džese, un kas tev te? Jā. Bet mums vēl grib. Aha. Kāds skaties uz to ideju, kas te nāc, ir virmo pa kaut kādu domu. Festivāli tā kā bišķiņ kaut kādā veidā reanimēt. Jā, mēs jau vispār strādājam pie tā. Jā, man valdes stāstīja, mm-hmm. Jā. Kad ir doma. Jā, mēs jau daudz savāk uz tās fotogrāfijas grib tādu izstādīt ar tur. Un tagad liekam pauris visu kopā un atcerēs, tu saproti, nu neatcerēs jau. Un redz, kā tas ir. Es vēl vakar ar Dacgrunu man runāju. Es teicu, redz, kā tas ir. Man, piemēram, tas absolūti nelikās, ka tas, nu, kaut kur tā, nu, saprot, ka ir jau cilvēki, kas tā, nu, sākt galvu, piemēram, tā kā Olafs, vai ne, viņš jau viss datus un faktus un viss viņš vārds. Bet man kaut kā tā, es teicu, es jau sākot no tā, kad es jau vairs nestrādāju, ka man zvan no kaut kāda rajona un teicu, jums tur bija tāds labs pasākums, jūs man nevarētu iedot to, nu, projektu aprakstu, vai ne? Es esmu kāda apraksts, man pasākums beidzās, man apraksts ir druškas tev, ne? Jo es taču otrreiz viņu vairs neizmantošu. Nu, ne, es teikšu tos vārdus, ne, es tur secību neko nekā, vai ne? Un, ka tas kādam varētu noderēt, man, nu, tai brīdī pilnīgi 100% tev pateikt, nu, vispār pat prātā neienāca, man mazam prātā nenāca, ko es tur liekas papīrs kaut kādas tur. Un tad, kad es nācu no tā, no Bolševika vācos prom, man nekam mēs aizgājam. Es aizvedzu dubiņiem divas maizes ar fotogrāfijām, un es viņus sadedzināju, lai nevienam nav pēc tam, lai viņus nemētājās kaut kur, jo es zinu, ka, nu, un tur man arī, man bija ļoti daudz, nu, tās festivāli un tieši tie kolektīvi, nu, es tāds skatos, nu, labi, nu, es atceros, tas Sāri Kalūri, nu, ko man, es tagad nomirīšu, manam mazdēlam, ja manai meitai, viņi skatās izvešu ģīmi, tur nekas nav, vai ne, viņam tas neko neizsaka, nu, Es domāju tā, es teicu Evikai, tā kā es nomiršu, tad jums, piedošana pīstēcija, man sūdne būs jāvāc. Jo es savas mājas esmu iztīrījis, un tāda man mamma bija. Man mamma ir tā aizgāja, viņai bija tikai tas, ko viņai vajadzēja. Viņai ne tā kā kādreiz, zinu, tur pusdrēbs ir viss tāds, un skapi pilni, un nav ko ģērt mūrā, man ar tā nav. Es esmu aiznesis uz visus, uz vienu kantoru, uz otru veikalu, visu to, nu, stā, nu, drēb labi, bet tu taču viņu vairs neģērbi. Ja tu viņu neģērbi, tad tev viņu nevajag, vai ne? Bet kādam viņu der, vai ne? Kādam der. Tagad, kad tas skuiņš un tā Kristīna teica, ka, nu, tagad darētu tās fotogrāfijas, es teicu, man nav. Tev jau noteikti daudz, teicu, man nav. Ja būtu divi gadi apakaļ, es teicu, tā būtu. Jā. Un tad nav. Divu gadu apakaļ ar tik būtu bijis neliela daļa, tas jau ir, tas, es jau biju paturējis nedaudz, bet, kad es nācu uz šeien, tad es akal visu nolikvidēju, kas ir. Pie kārtas pārvākšanās. Jā, pie kārtas pārvākšanās, lai nav nekas tāds liekas un tā, vai ne. Bet to, ka viņi man tā teica, ka, nu, tādā veidā, ka tas, tad es domāju, tas būtu ļoti interesanti. Puiks ar visu uzreiz pieķērās, zin, mēs jau esam visi jau sašmorējušies un satikušies vairāk kārt un jašk. Bet kā to klubu tu vispār, vai? Tur nekas nav. Es domāju, tur, ja ir labs, tur jau būtu tā, ja runa par to klubu, tur var vienīgi foie varbūt. Un ja nu kaut ko var darīt, tā zāle tā, ja visi viņi jau ir nopilējuši. Nu jā, nav kur nāk, nav apdzīvot. Gaisa nemainās. Tur ir aizkar līdz pusē un grīdi, laikam, tur jau ir šausmīgi. Mēs 40 gadus viņi bija tā kā jauni, un ka mums vienīgi apkopēja, kas pa visu to mēnesi atkal katru kvadrātiņu uzpulēja līdz nākošajam baļukam. Nu, tā vedējā vadība, kas tur tam līdzīgi, viņiem nav vajadzīgs un nepārāk. Nē. Tas viņiem nav vajadzīgs, un par to tur nenunā. Un tā kā es domāju, vienīgi, ja tur ir, nu tā kā gribētu to piesaistīt, to
Nu, tad tur var būt runa pa foijē, teiksim, tādu fotoizstādi jau nu, tur var iztaisīt, un varbūt, ja tur var taisīt kaut kādu ārā, nu, kaut kādu nelielu tādu koncertiņu, nu, cilvēki iet garām tur uz to terasu, nu, izvilkt, tas tur var pa tām durīm, tagad var, ir apstākļi tādi, un viss kaut kas, vai ne, viss kaut ko var, bet pa zāli nav ko runā, nu, ko tad neviens taču nesēdēs tur. Pārpurvotā zālē. Un Jāris Pietri un Gunārs Strēdenfelds, satunīs tas piekrici, kur es atbraucu, cik viņi tas arī cauri vienu. Jā, tas teica, jā, es savu blicu atbraucu. Teiksim, reanimēt orķestri jau mēs nevaram. Čau. Daudz nav. Bet, paklīduši jau arī, jā. Ko? Paklīduši un nu, jā, jā. Cita aizgājuši jau labāk uz nu, bet tā, zini, kas tā salikt, tā kā Jašku uzreiz teica, tie, kas ir kādreiz spēlējuši pie mums un tagad vairs nav, nu, nu nebūs, nu, protams, vecīts jau, tas jau bija mums firma pilnīgi, vai ne, un Šmēdiņš, kas bija nosākt gal līdz jā. Beigām pilnīgi, jā. Pilnīgi vienīgais viņam orķestrs, jā. Un to solists, teiksim, nu tie, kas vairs nedziedā, Danita nedziedās, vai ne, ļūdi varbūt, ka viena dziesma uzdziedās, nu to Jašku ņem uz sevīm, kurš var, bet nu tos mūziķus jau, nu mēs tur gan varam dabūt, jo mums jau Var. Nāc, viņi jau ir parunājuši tur ar tiem rīdziniekiem un tos, nu rit kaut kā trends rit, es nezinu. Interesanti, viņa vienalga, kur intervijās, ko es esmu pa televīziju, kad es dzirdēju, tad kur ir rakstos, viņai nekur neeksistē Bolševiks. Un viņa, mēs taču, viņa pie mums iesāk. Viņa neviens tā, un toreiz vēl tā, vai kā viņam bija tajā baledējotēm tā sīva. Kultūras noļģēm. Bruna Valde. Bruna. No ko tu mainiņi tādu ritu? Nu, ne viņai balsu un ne viņu var par ritu un pa muktu pāvēl. Tie man bija lielākie pārmetumi. Es zinu, kas ir. Es nejaucos tādās lietās, kuras neko nesprotu un iesaku tev var nejaukties. Priekš tam mums ir oķestra vadītājs. Nu jā. O, ja viņš uzskata, ka viņi var dziedāt, tad viņi dziedās. Jā. Nekur ne, es nezinu, ka viņa tas tās pie mums brauc jūrā. Bet es viņu pašu vispār pēdā laikam nekur neesmu manīs. Es saprotu, ka viņa tā arī nekur, nu kaut kā viņa ir iegājusi sevī, jāteic tā. Un es tikai arī to tēvu satieku un es vēl arī nekad neatbraucu. Ne, nu atbrauc, jau es teicu, nu, ko tad tā nevien reizi nepiezvan, nekā es teicu, viņai pateicu telefonu, lai pazvanu, parunāt grib, ne, kaut kā, nevien. Pārējie visi tie hoķini tā, Pauls sarakstās tā ārzemēs ir, un pārējie visi tā, un Saška Zūja, un mēs jau te vienvakar uztaisījām ģevišņīgi, viss meitenes savāc pie sevīm. Ieskaitoši Mēdiņa Silvija, kas mums bija mamma, protams, viņa visam orķestrim bija mamma, viņa viss svāc un viss ārstē. Un viss, un tā, bet Rita ne, kaut kā, es nezinu. Un pat Pauls teica, viss teica, es ar tām, kurš bija lasījis kaut ko, viņa absolūti nepiem, nu parasti cilvēki tā saka, nu, kad es iesāktu tādā un tādā orķestrī, Viņa, es teicu, viņai, varbūt, ka viņa vārds Bolševiks nepatika. Vai nu kāda lieta, ko viņa atcerēties saistīt kaut kas? Kaut kas, jā. Cilvēks viņa. Kaut gan viņai attiecības tāda kolektīvā bija normāls, viss nebija nekad tā. Lūsēna māja tā bija drīzāk tāda. Nu, māja bija tāda intrigante, zini. Viņai vajadzēja, un tad viņa to Jāni diktrēts, kā pamatojums visiem bija tāds, un ne. Anita jau tālāk var faktiski tad aizgāja, viņa teica, un es taču neiešu tur zinu, kad, ko viņa tur dzied un ko tā tur dzied, vai ne, mani jādzied. Un tas Jānis tad ir laikam viņa vēl klausīja, un es pagāju daudz gadu, nu vairs neklausu. Jā. Viņa tā bija, viņa varēja tā. Mums vispār bija ļoti laba atmosfēra orķestrī, un tāpēc laikam arī visi tos gadus turējās, tomēr veči, tad šitos gadus, vai ne, visi. Daudz gadu, jā.
Bet re, kā atnāca Maiva, ne, tā bija cauri, zin, tad viņa tā, viņa mācēja tādu, zinu, mēs daudz viņu runājuši, viņa neuzskatīja to nepako. Viņa beigusi to skolu, viņa ir redz operetes teātrī dziedājusi, un, protams, ka viņa stāv augstāk, ko ne, bet nu, nekas tur stāv augstāk, šausmīgi nebija. Bet, nu, nu tā, zin, tad viņa, bet Rita, nē, Rita bija, tad viss tādu pozitīvu bija, un es tieši par to tā brīnos. Es domāju, nu viņi atbrauc šitie uz Liepāju pie tēva, nu tā, nu tomēr tas, tas bija tavs kolektīvs, ko tu sāki, no šeienes tu sāki, vai ne? Mm-hmm. Un, nu, ka viņi ka viņ kādam vismaz būtu Jaškam piezinījis vismaz, rot tā, no, man tur tā un tā iet, un tā, jo Jēkabs jau viņu atvilka. Mm-hmm. Jēškā teica, nē. Jā, jā. Kad tas pasākums paredzēts ir? Tas... Uz Zvēnieksvērtiem. Uz Zvēnieksvērtiem paredzēts. Jā. Jā, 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 jā. Un tad, kad viņi tas sāka runāt, tas likās tik šausmīgi tālu. Tā, nu jā, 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 it kā. Un pats tas pieskrīvi. Es domā ārprāt, man ne? Es teicu, tā jau tā mīļais, esi pusmarča, ne? Mhm. Jā, jā. Te pat bija Ziemassvēki tikko, kā nu būs nulīt lieldienas. Mm-hmm. Pilnīgi nenormāli. Jā. Jā, es domāju, tas ir domā, ka būs interesanti. Jā, es jau teicu, ka to ziņā, var. Es jā. Domāju, ja tur vēl kaut kāds tāds sajiets, ka sanāk kopā un tad atcerēties. Un, jā. Kā tas bija? Kaut kādas, kaut kādas, kaut kādas televīzijas, kaut kas nav kaut kādu ķinīšu kaut kur palikt. Nu, tu saproti, ka es pilnīgi var brīnīties. Es nezinu, kad mēs te vienreiz kaut kas te jau meklēja. Ā, tā Kristīna teica, ka viņa meklējas. Nu jā. Viņa teica, ka pilnīgi nekas nav. Bet principā taču filmē. Nu, to, to es zinu, ka Igaunijas televīzija taču bija, bet nu man vairs nav pie kā. Tur vēsties, es piezvanīju tagad, es ilgi nebiju, kad 5 gadu nebiju zvanījis, un, un tur bija no tā sāra, ka lūr, tā bija tāda dūdiņa ar apgriezieniem, tāda bišķi vecāka. Man jau toreiz likās, ka viņa nedaudz vecāka, izrādās, ka viņa 15 gadu vecāka. Oho, jā. Jā, jā tajos, tas jau tad, tā atšķirība nekāda nav, viņai bija, teiksim, 40, man 25, un nu, nu, riktīgi lustīgi meitene bija, un izdarīgi, un tādu, un, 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 un tad teica, ka viņi, to, to, tur, kur es tādu caur citiem un citiem sazvanīju, ka viņi jau ir nu, stingri, slim un viss, un ka viņi ir kaut kur aizbraukus kaut kādu ģirēviņu pie, pie meitas, vai ne tagad, un viss, tā, ka viņi vairs tur nav vispār, ko runāt nemaz. Bet es zinu, ka tas tenisārs bija, tā žūrijā mums toreiz, un tad viņš nākošā gadā, viņš man liekas, man nebija 74. gadā. Nu, man tas ir pierakstīts kaut kur, un tā nākošā gadā viņš atsūtīja savu dēlu, tas dēls strādāja Igaunijas televīzijā. Mm. Jo viņš, viņš man teica tā, ārprāts, man teica, ka jābrauc uz kaut kādu kolhozu žūrijā. Viņš teica, es biju tik dusmīgs. Kaut kādu. Jā, un, un, un kaut kāds kolhozs un kaut kāds festivāls un žūrijā, šis man tā pienāk, tā esmu pie kabineta durīm un tā. Nu, znājuši, viņš teica, uķi viesģies kaku sopoķe. Mm-hmm. A es apā, es teicu, niet, es teicu, un viņā lūči kaku sopoķe. Viņš man tā uzsvītu uz plecu malaģēts, viņš teica, zin. Un, un tad viņš atsūtīja nākošā gadā, viņam dēls strādāja Igaunijas televīzijā, un pat cik tur bija četri Igauni orķestri, un, un viņi filmēja visu to festivālu. Un es tā domāju to Naimi parunāt, vai nekā varbūt, kad viņai kaut no arhīvos viņam droši vien, kad ir. Nu, un tad tā kā viņa man neiznāca vairs, un, un tas tenisārs, tas jau bija vispār unikāls gadījums, nekad neviens no žūrijas locekļiem mums nebija vienalga, kas tur sēdēja, vai ne? Viņš pats pieteicās, ka viņš grib dziedāt tajā noslēguma koncertā. Tā? Jā, un viņš dziedāja šitos Berjozovim sokam, Berjozovim sokam, to dziesmu. Un publika, protams, sajūsmā tad viņam bija. 49 gadi, tā tā, nu, smuks tāds vīrietis bija, zinu, un viss, un tad mēs tā sadraudzējāmies, un šis mums atsūtīja lūgumu uz savu 50 gadu jubilē, viņam bija ļoti liels koncerts, un, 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 un,
Viņš jau saka, viņš teica, ka un liels krogs būs un tur visiem, un lai mēs braucam ar Andru. Man tieši nomirtēts. Nu, un es viņam pazvanu, un es teicu, ka Kalmar, mēs nevarēsim aiziet. Nu, viņš teica, nu, viņš saprot, viņš teica, ja ķibē patom napišu. Uh-huh. Un šis tagad apraksts, kāds viņam tas koncerts bija tur pārpildīts, un tā visi, un kad viņi tur noīrējuši visu to kafēnis divstāvīgi, un kad tur visi tie cilvēki tur un tā bija slustīgi. Un beigās man uzrakst, nu, atņem slovam, etu bilā ģenerāļinā repeķīcija pēc smērķu. Nu, es teicu, Kalmar, mēs piezvanu, es teicu, tieši to aštoņi pravilni, ja pasmatrēju, viņš teicu, ka tā kīts vai tī, ka tī, kāks to vīgļaģi, viņš teicu. Jā. Tāds arī bija interesants cilvēks. Jā. Viņš teica, es domāju, ārprāts, viņš tik cemīgs atbrās, viņš teica, atcūt smatrīju. Tad šeit jau bija kaut kas tev paķiņiet, es teicu, viņa lūdzu. Forši. Jānesīgi, bet labi. Jā. Nu, redz, kā forši pasēdējām, atcerējāmies. Nu, jā, kaut ko jau bišķi kā klāt cerās. Citreiz tā, ko cita atcerēsies. Nē. Nu, tā. Ai, man ar mūzikas skolā mēģinājums tur līdzās sāksies, man jāiet uz turienu. Tad tāda arī īsdienīgi, man ne? Jā, es tur jākurģionis tiem Blindai palīdz, tam mēs. Uh-huh. Raids no simfonas kortis, tur kontrabass, kurš kā spēlē, to kontrabass, jā. Mēs tur tā bišķi ritmi pat tur. Tā zina, reiz nedēļā baigi forši. Nu, bet protams. Jā. Nu, bet protams. Nu, var jau sēdēt un teikt, ka tev galīgi nav ko darīt, un ja, nu, es saku vienai savai drušķai, man ārpēc viņa ir apnikusi, man nonikusi, tāpēc tā televīzija, man nav ko darīt. Es teicu, tu zini, kas ir, cik izin, cik ilgi tev nebūs ko darīt. Nu, es teicu, kamēr tu negribēsi kaut ko darīt. Mm-hmm. Tik ilgi tev nebūs, ko es varu darīt. Es teicu, zini, ja tev cits nekas nav ko darīt. Viņai tā kvartāli tālāk meita dzīvo, tā divi bērni, viņi strādā milicijā, policijā. Un es teicu, zini, ja tu galīgi neko citu nevari, es teicu, nu aizēj to kvartālu un stundu ātrāk un izvāri savai meitai un saviem mazbērniem pusdienas. Jā. Un zini, cik viņa būs priecīga, viņa atnāks no darba un viņai būs tā zupa pie tā kotleta. To es nedarīšu, viņa man saka. Nu, es teicu, ja to tu nedarīsi, tā sēd pie televizoru. Jā. Jo tā viņai nekas nepatīk. Iet tā, ka viņa negrib. Nekur, un jā, un tā, bet redz, viņa televizoru ar viņu skatīties negrib, bet meitai zupa ar viņu neizvāris. Uši neko negrib. Nu, tā redz. Jā. Labi, Maiņa, paldies. Es vēl padomāšu visu, nu, varbūt, ka mēs vēl kaut ko nāks tuvāk, varbūt mēs vēl varam kaut ko, tad nepadomāt, bet šitas bija tik cvētīgi. Ir tāds turpinājums visam tam, ko toreiz apfilmējām, un tad tagad ir turpinājums, un tad izdomās. Visam tam. Jā, tā jau tu tur atsījās. Jā. Ko laiku nevēl. Nē, nu tas jau paliek vēsturē. Nu jā. Jā. Arī jā, labi. Paldies par kastīju. Jā, kad vismaz es vēsturē būs vismaz. Jā. Jā. Nu jāredz, tā ir. Man tagad ir daudz, kas žēl, ko es tā, nu ko es neesmu tā piedomājis un atstājis varbūt, bet nu kas to ir zināt?